Esiet sveicināti Optibet hokeja līgā. Šodien esam Daugavpilī, Daugavpils ledus hallē un vērosim hokeja kluba Dinaburgu sacenšoties ar hokeja klubu Mogo LSPA. Šeit Rečekos jau 1-4. Pugolovkins zaudē ripu. Redliks 1-1 izgāja pret Liepiņu. Liepiņš lieliskas darbojas ar atstāj cimdu. Pirmais, bīstamais moments izgājiens šeit. Uz tālo vārtu Stabuņu. Sarkanīs. Tagad jau vieskomada 2-1. Neveiksmīga maiņa. Un šā viens vārtu augšējā stūrī. Neveiksmīgi nomainās mājinieku hokeisti. To izmanto Mogo LSP viens no līderiem. Dēvids Sarkanis. Navais. Mēs dodas iet uzbrukuma zonā, bet šeit Ripanov saglabā mainieki. Trečekovs, bloķēts metiens. Drūzmāt priekšā. Trečekova metiens, vēlreiz metiens. Glokins ilgi ar ripu. Leščenko. Labs metiens pielabo. Miļušins vātu priekšā. Šķita, ka tā jau slīd cauri Henri Anča kaisargiem. Atpakaļ Pugolovkinam. Pugolovkins neuztur ripu un... Labi, ka tur bija. Kaļesnikovs vēl viena kļūda. Mainīja komandas izpildījumā. Grinbergs, Liepiņš un otrais. Liepiņš vairs nav glābējis šajā epizodē. Teicama Mogo LSPA mazākuma maiņa. Kļūdījās divreiz Pugolovkins. Ja vienreiz šo kļūdu Kaļesnikovs spēja izlabot, otrajā reizē arī Liepiņš nāca talkā. Šeit Miļušins zaudē ripu Bārtulim. Matejko. Pugolovkins. Vēlreiz Pugolovkins piesaulē. Leščekovs šeit! Simonovič. Gandrīz raida ripu savos vārtos. Skan sirēna Daugavpils ledus hallē. Joprojām Mogo LSPA hokejisti uzbrukuma zonā. Ozoliņš! Jānis Ozoliņš. Gūst trešos vārtus Mogo LSP komandas sastāvā šodien, kad spēlē abas komandas jau pilnos sastāvos. Jānis Ozoliņš un Kaspars šāvienu Kārlim Ozoliņam. Reinis Liepiņš atvera metienu, meklē ripu, kur tad viņa ir iesprūdusi viņa ekipējumā. Urbaka, Matejko. Kļūdās. Mainieki, Želbovskis un izspēlos tur šiem vārtiem, kuru vārtus gūst Dēvids Sarkanis. Kārtējā mainieku rupjā kļūda savā aizsardzības zonā. Friedenbergs pārtver ripu un uz piespēlē sekos Dēvidu Sarkani, kurš netraucēti pārspēļ Reini Liepiņu. Kurbakam. Atgūst Mogelis pa hokistīmī. Šeit 5-0. Mogo LSPA hokejisti. Kārlis Bucinieks, manuprāt, acīgākais vārtu priekšā. Gūst savas komandas labā piektos vārtus šīs dienas spēlē. Kurbaka mēģina atstāt savas komandas biedram, bet Kaļešņikovs ir nedaudz nopakaļus. Un Kurbaka arī pats vairs nespēja glābt. Neprecīzi pie Kaļešņikova un tagad Gricinskis, Reinis Liepiņš, vēlreiz Gricinskis Liepiņš. Mogaļas pārkoties tie veiksmīgāki. Zēlis raidītais metiens. Tas nebija Zēlis, Zīšāns Rēdliks. Šeit Galilējus par ripu un Trecekovs. Kritienā raida ripu vēlreiz arī Tonovs. Turpinās vairākums ieskomandas hokejistiem. Bajarūns. Piespēle un ir arī vārtu guvums. Sestais šīs dienas spēlē. Dēvids Sarkanis svin trešo vārtu guvumu šodien. Diezin vai kāds Daugavpils ledus hallas fans savu cepuri metīs uz ledus pēc Dēvida Sarkaņa trešiem gūtiem vārtiem. Pugolovkins.
Zaud arī pulvātu stabiņš pēc liepiņa atvairījuma. Vēl viens metiens. Divas reizes bija iespēja Gatim Gricinskim izdarīt metienu. Pirmā reizē Reinis Liepiņš teicami darbojas. Skan sirēna, kas lēsta. Šīs dienas viesi Nogales vēl hokejisti svin pārliecinošu uzvaru ar rezultātu 6-0.